Jā, mēs tagad ielūkosimies muzejā Rīgas Jugendstila centrs, kurā izvieta dažādi lieldienu dekori. Iedvesmojieties no vēsturiskiem paraugiem. Jā, turpat arī aplūkojam ar pavasara atnākšanu saistīti vēsturiski 20. Gadsimta sākuma priekšmeti no muzeja krājuma un ieskats muzejā Anetes Lesītes sižetā. Lieldienu noskaņa valda arī muzejā Rīgas Jugendstila centrs. Jau pie ieejas iespējams nofotografēties senatnīgā lieldienu atklātnē, bet interjerā apskatāma ir pavasara atnākšanas saistīti 20. Gadsimta sākuma priekšmeti no muzeja krājuma. Lieldienu izstāde sastāv no mūsu muzeja krājuma priekšmetiem, kas ir šeit eksponēti interjerā, un arī no speciāli veidotiem lieldienu dekoriem, kuru mākslinieci ir Tamāra Čudnovska, kas jau vairākus gadus pēta lieldienu telpu dekorēšanas tradīcijas un ir izveidojis speciālus lieldienu olu kokus, vai lieldienu dekorus, vai lieldienu ziedus lieldienu stilistikā. Lieldienu laikam atbilstoši dekori arī Jugendstila perioda, protams, tie ir ziedi. Ziedi ir tā izveidota no vaska, un tā ir tiešām Jugendstila tehnoloģija, tas ir atbilstoši laikmetam, tā kā ar rokam no vaska darināja puķītes mākslīgas, jā, un veidoja tādus greznus, ļoti skaistus grozus. Tas, kas noteikti notika, tā vispirms notika pirms lieldienām atklātnīšu vai kartiņu sūtīšanu saviem draugiem un mīļajiem. Šeit mēs redzam arī vairākas atklātnes. Lieldienu simbolī 20. Gadsimta sākumā bija no kristietības un arī no folkloras nākuši. Un, protams, ka tā bija atzimšana, tā bija ola, tas bija cālītis, tas bija zaķītis, tas bija mazs bērns. Tie, protams, bija pavasara simboli, plaukstoši ziedi, zari, pūpoli, puķes. Un tas lieliski sasauca ar Jugendstila laiku, kad ļoti daudz bija Jugendstila stilistika arī dabas motīvu, gan arhitektūrā, gan dzīvokļu interjerā. Šeit ir izveidots ļoti smūks groziņš, un bērni arī gaidīja kaut kādus smukas dāvaniņas arī uz lieldienam. Un, protams, dāvanas bija iesaiņotas, teiksim tā, kā liela ola, bet atverot olu, tur bija kaut kas atrodams, un šeit tūlītās atpriši, un šeit, kā redzat, ir tādi apzeltīti riekstiņi, bet arī varēja būt konķis, protams. Jugendstila muzeja lejasstāvā izveidotajā fotosalonā radīta īpaša fotosiena lieldienu noskaņās ar lieldienu koku, kas dekorēts ar zīda lentēm un olām. Fotosalonu mēs ievietojam mūsu skaisto lieldienu koku, kas, protams, ir sens indoeiropiešu simbols mūžīgai dzīvei. No Bībeles skatījuma tas ir ļaunā un labā atpazīšanas koks. Visas tas olas ir dekorētas ar papīriem, jo olu dekorēšanu varēja izmantot gan foliju, gan papīru, gan, protams, dabīgas krāsvielas. Nedēļas nogalē Rīgas Jugendstila centrs rīkos lieldienu radošās darbnīcas. Lieldienu rotājums Jugendstila aplūkoja Anete Lesīte un Raimonds Rumba no Latvijas televīzijas.